eglīte! Mūsu ezītis eglīte! 20 vai 50 vismaz, kas skaidīt... Mamiņ, kas noticis ar kam? Nelaime, netiņ! Nelaime! Dāvājis mums savu dēlu, lai tas izpirtu mūsu grēkus un iemācītu mūs mīlēt un piedot. Ha, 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 ha. Andere, andere! Viņa vilkais sevis saišķīt sērkots. Ziemassvētki! Ziemassvētki! Atnācīt tādā! Ha, ha, ha! Es gribu